Cīņa par ietekmi publiskajos iepirkumos. Tā raksturojama nu jau vairākus gadus ilgusi situācija mobilo sakaru nozarē. Divi no ietekmīgākajiem tirgus spēlētājiem uzskata, ka iepirkumos izvirzītas neatbilstošas un novecojušas prasības. Tikmēr trešais uzņēmums problēmas esošajā kārtībā nesaskata. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Nu jau kārtējo reizi viens no lielākajiem mobilo sakarsniedzējiem Latvijā Tele2 publiski vērs uzmanību uz kompānijas ieskatā neatbilstošām prasībām publiskā iepirkumā. Šoreiz uzņēmums vērsies pret veselības ministriju, kuras rīkotā konkursā Tele2 atsakās piedalīties. Tomēr runa nav tikai par vienu konkrētu gadījumu. Šādu iepirkumu publiskajā jomā ir daudz, skaidro uzņēmumā. Teju identisku viedokli pauž arī vēl viens tirgus dalībnieks – Bite Latvija. Tas, ko mēs novērojam publiskajos iepirkumos, ir tas, ka pasūtītājs vērtēšanas kritērijos ir iekļāvis tādus kritērijus, ka mēs redzam jau uzreiz, kurš no pretendentiem varētu šajā iepirkumā uzvarēt. Tiek nogalināta konkurence, un tajā mēs visi zinām, ja tiek nogalināta konkurence, kas notiekās, cenas aug un par to maksājamies visi nodokļu maksātāji. Mobilo sakaru tirgus Latvijā nav plašs. Tajā bez Bites un Tele2 ir tikai vēl viens liels spēlētājs, un tas ir Latvijas mobilais telefons. Konkurenti ieskatā tieši šis uzņēmums būtībā kontrolē publisko iepirkumu sfēru. Galvenais iebildums – neatbilstoši izvirzītas prasības par noteiktiem kritērijiem. No prasībām lielākās diskusijas raisa tas, vai publiskajos iepirkumos vajadzētu ņemt vērā bāzes staciju skaitu. Bāzes staciju skaits, kas viennozīmīgi mūsdienu tehnoloģijās nav noteicošais parametrs, kas pasaka, ir kvalitīvs tīkls vai nav. Pretējās domās ir Latvijas mobilais telefons, kuram šādu bāzes staciju no operatoriem Latvijā ir visvairāk. Bāzes stacijas skaits sadalījumā pēc izstarotā radiofrekvenču diapazona ir vienīgais objektīvi salīdzināmais un trešo pušu pārbaudāmais parametrs, kas ietekmē mobilo sakaru pieejamību. Lai situāciju risinātu par nozari, atbildīgā satiksmes ministrija sadarbībā ar citām iestādēm izstrādāja vadlīnijas, kuras ņemt vērā šādos iepirkumos. Konkrēti par bāzes stācijām norādīts, ka nav tā, ka šis faktors viennozīmīgi nodrošina labāku pakalpojumu kvalitāti. Tomēr to var iekļaut konkursos, taču tikai tad, ja tam ir objektīvs pamatojums. Aicinājumi ievērot šīs rekomendācijas konkursu rīkotājiem nesen izplatīja arī konkurences padome. Izvirzot kaut kādas noteiktas kritērijas iepirkumos, tad pasūtītājiem ir jāspēj pamatot. Galvenais ir, teiksim, vai viņš spēj pamatot, kādēļ viņam ir nepieciešams kāds noteikts pakalpojums, kas, teiksim, ir ārpus tāda standarta. Daudziem sasāpējušo situāciju atrisināt visticamāk nebūs vienkārši. Pretējās puses jau drīz sēdīsies pie viena galda. Mēs redzam to situāciju, tā diskusija ir, un mēs esam gatavi arī nozari diskutēt un skatīties, kur varbūt ir kaut kas, ko neredzam mēs, ko neredz nozara, vai kur iespējams ir vai nav vajadzīga kādu pielāgojumu. Minētā saruna starp nozares pārstāvjiem un citām iesaistītajām pusēm par tēmu gaidām maija vidū. Krišs Kairis, Andris Priedītis, Olvs Peršovics, Latvijas televīzija.